Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt Latvijā debesis pārsvarā skaidrs. Zemākā gaisa temperatūra Zosēnos, tur termometra stabiņš noslīdējis līdz mīnus 17 grādiem. Un šobrīd jau valsts lielākajā daļā spoži spīd saule. Arī diena ir gaidāma saulaina. Pēcpusdienā valsts rietumos mākoņu daudzums gan palielināsies, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Valdošais būs mērens dienvidu puses vējš un gaisa temperatūra valsts austrumos būs robežās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem. Valsts vidienē tās vārstīsies ap 0, Kurzemē plus 1. Plus 2. Rīgā šobrīd spīd saule, bet rīts ir dzestrs. Pilsētas centrā gaisa temperatūra mīnus 6, bet piepilsētā tā pazeminājusies līdz mīnus 10 grādiem. Diena gaidāma saulaina, bez nokrišņiem valdošais būs mērens dienvidu vējš. Un ja dienas pirmajā pusē vēl pieturēsies sals, gaisa temperatūra līdz mīnus 3, mīnus 4 grādiem. Dienas vidū un pēcpusdienā tā nedaudz paaugstināsies līdz plus 1 grādam, bet vakarpusē atkal strauji kļūs